Daugavpilī ir vēsturisks brīdis. Pirmo reizi tiek uzvilkts Ukrainas karogs Daugavpils pilsētā. Ukrainas karogi Daugavpilī ir retums. Vienīgā pašvaldības iestāde, kur tas ir izkārts, ir dizaina un mākslas vidusskola Saules skola. Tas gan neesot tāpēc, ka doma būtu kā liegusi karogus kārt, apgalvo pilsētas mērs Andrejs Elksniņš. Saules skola esot bijusi vienīgā, kas šādu interesi esot izrādījusi. Karogs pie kultūras ministrijai padotās Daugavpils mūzikas vidusskolas martā bija izraisījis skandālu, kas izskanēja visā valstī, jo tas tika uzvilkts Daugavpils karoga vietā. Protestēt it kā pret necieņu pret pilsētas simboliku martā bija sanākuši vietējie aktīvisti. Un arī Daugavpils mērs Andrejs Elksniņš to pārmeta skolas direktoram Aivaram Brokam. Tagad pie mūzikas vidusskolas ir ierīkoti papildu masti, un jau vairāk nekā nedēļa Ukrainas karogs ir atgriezies. Blakus Latvijas, Eiropas Savienības un arī Daugavpils karogiem. Tomēr de facto pārliecinājās, ka iebildumi pret Ukrainas karogu nav rimušies. Brīdī, kad de facto intervēja pie skolas Broku, sūdzēties par to pienāca kāds taksists. Nepatīk tas Ukrainas karogs. Потому что у них проблемы, которые они сами себе, добились этих проблем. Что в Риге превратились? Вообще это город Рига или латвийский город или украинский город? Благо у нас только один поход остался висеть. Четыре. Я один сам лично снимал просто. Там он просто висел украинский без долгопилского, без латвийского на Имонтас. Visticamāk tieši par šo vīrieti, kura vārds, kā vēlāk noskaidroja de facto, ir Vitālijs, iepriekš vēstīja valsts policija. Apdrošināšanas sabiedrības Balta birojā Imantas ielā apliecināja, ka no viņu fasādes pirms dažām nedēļām tika nozagts Ukrainas karogs. Neraugoties uz pavadonas brīdinājumiem, ko viņi par to varot iesēdināt, Vitālijs kameras priekšā nekautrēdamies stāstīja par savu motivāciju. Ja būtu na futbolina maša, igrāla Daugavpilska komanda protiv Rīžskai komanda. Рижские фанаты, когда пропустили второй гол, они болели сначала свою команду, а потом, когда они пропустили второй гол, они достали белый баннер, на котором была написана буква Z, перечеркнута, и начали кричать «Слава Украине, героям слава!» И про Путина начали кричать. Это на футбольном матче все произошло. Потом я еду и вижу, что украинский флаг висит. Ну, а что мне делать? Ну, что вы сделали? Я просто взял его и снял. Neilgajā laikā, kamēr de facto bija pie Daugavpils mūzikas skolas, vēl viens vīrietis paguva izteikt savu sašutumu par karogu un nodevēja skolas direktoru par nacistu. Iespējams, šādas attieksmes dēļ Ukrainas karogu Daugavpilī ir tik maz un faktiski nav pie pašvaldības iestādēm, pieļauj Aivars Broks. Tā pašā laikā, ja pilsēta uzreiz tos Ukrainas karogu izliktu pie pašvaldības, ar to arī beigtos. Tā paklaigātu varbūt pāris cilvēciņu un tagad visu saprastu, ka kas ir kas. Bet tā kopējā noskaņa tomēr ir tāda, ka diemžēl tāda noskaņojums ir tāds, cilvēki baidās vienkārši kaut ko pateikt, kaut ko izdarīt. Bet jūs redzat, Daugavpilī tad visas puses baidās kaut ko pateikt? Vai... Diemžēl jāapsaka laikam godīgi, ka no abām pusēm baidās, jo ja nebaidītos no tās arī normālās puses, tad arī cilvēku spriest un droši iet un runātu par to, un to galvenais pašu karogu arī uzkārtu. Bet mēs redzam, ka tur ir tikai četri karogi. Visā pilsētā. Jā, tā puse, kur agresīvā vaidās, jo tagad sekos sodi un visādi tagad ir izmaiņas administratīvā un krimināla likumā. Bet tā otra puse baidās, ka viņi dzīvo starp šiem cilvēkiem. Kaut kas, kamēr klusi neviens neko nerunā, it kā viss ir ļoti labi, mēs sakām. Tikko, manā gadījumā, tikko tu izdari kaut kādu rīcību, tā te uzreiz skrienu visu. Daugavpils mērs Andrejs Elksniņš no saskaņas sākumā runāt par Ukrainas karogiem ar de facto negrib, jo pilsēta palīdzot Ukraiņu bēgļiem ar darbiem. Tomēr no viņa teiktā var secināt, ka iemesls karogu trūkumam esot arī nevēlēšanās izraisīt asas reakcijas daļā daugavpiliešu. No 9000 iedzīvotāju 12500 ir nepilsoņi, un valsts absolūti neko nedomā ar viņiem darīt, nekādā veidā integrēt. Integrētas politika, kā zināms, ir izgāzusies. Valstī Daugavpilī ir ap 6500 Krievijas federācijas pilsoņu. Pie tam tie pamatā ir ekonomiskie Krievijas federācijas pilsoņi, ņemot vērā pensijas vecumu. 9. maijā, kas šogad visā Latvijā bija noteikta par Ukrainas kara upuru piemiņas dienu, Daugavpilī acīm redzami tāpat faktiski bija tā devētā uzvaras diena. Dubrovina parkā, kura tuvumā ir visi trīs Daugavpilī atlikušie Ukrainas karogi, ir memoriāls padomju karavīriem, daži parkā ir arī apbedīti. 9. maijā de facto novērēja vien dažus gadījumus, kad kādam bija aizliegtā simbolika. Arī dažus skaļos un no ierēbušos svinētājus ātri vien nomierināja policija.
Elksniņš uzskata, tas tāpēc, ka iedzīvotāji pamanīja un ievēroja viņa kopā ar valsts policijas priekšnieku Armandu Ruku izplatītu aicinājumu aizliegtos simbolus neizmantot. Elksniņš pats pie memoriāla bija gan 8. Maijā, gan nolika ziedus arī agri 9. Maija rītā, skaidrojot, ka to viņam liek darīt dzimtas vēsture. 10. Maija rītā Elksniņš gan pievienojās partijas biedru un arī citu politiķu, piemēram Latvijas Krievu Savienības vadības un Aleksija Roslikova, sašutumam par Rīgā pie monumenta Uzvaras parkā ar smago tehniku novāktiem ziediem, kas tika sanesti, ignorējot policijas un valsts drošības dienesta aicinājumus to nedarīt. Elksniņš salīdzinājumam savos sociāldīklos ielika bildi no Dubrovina parka, kur ziedi joprojām bija. Saviem sekotājiem mērs gan nepaskaidroja, ka Rīgā atšķirībā no Daugavpils pie monumenta apbedījumu nav. Vienlaicīgi ir absolūti jāizrāda gan cieņa tiem cilvēkiem, kuri vakardien gāja dažādu iemeslu vadīti nolikt ziedus, gan arī cieņa tiem cilvēkiem, kuri šodien karo Ukrainā un cīnās patiesībā arī par Ukrainas neatkarību un par savu valsti. Un, manuprāt, pēc būtības šī pretnostatīšana nav pareizi. Intervija ar Elksniņu notika 10. Maija rītā, taču vēlāk to dienu Rīgā Uzvaras parkā gan paši demonstratīvi ieradās, gan aicināja sekotājus vairāki politiķi. Cilvēki pulcējās līdz vēlam vakaram, tas vairs nebija piemiņas pasākums, bet gan svinības, kurās tika slavināta arī Krievijas militārā agresija. Tuskens pārstāvi tajā gan vaino Rīgas mēru Mārtiņu Staķi, kurš viņuprāt esot atsūtījis traktoru, kas novāca ziedus. Mani ļoti aizskāra necieņas, nicinājuma izrādīšana caur traktora sūtīšanu pa ziedu rindām. Un tas man lika ar savu soli kā it kā kompensēt un mierināt, ka es esmu ar tiem, kuri lika ziedus daudzus gadus. Es to izdarīju pirmo reizi protestējot pret tāda veida ziedu novākšanu. Tas arī viss, viss pārējais, es uzskatu, ir jābūt individuālajai atbildībai. Tie, kas sūtīja traktoru, viņi ir atbildīgi par visu pārējo. Bet vienalga paliek atbildība arī tiem, kuri pārspīlēti pauda savu sašutumu. Ja visi darītu tā kā es domāju, ka jums nebūtu par ko radīt vairs sirdi. Urbanoviča vadītās frakcijas deputāte Regīna Ločmanis ir starp tiem, pret kuriem policija šobrīd uzsākusi administratīvo lietvedību. 10. maijā viņa pie pieminekļa ne tikai atnesa ziedus, bet arī iesaistījās svinīgajā daļā. Ločmanis sašutumu izraisīja nevis traktors, bet fakts, ka ziedus, starp kuriem bija arī viņas pirmdien atnestie, novāca jau nākamajā rītā. Viņa atzīst, 10. maijā notikušais bija vairs ne piemiņas, bet gan protesta pasākums. Karalaika dziesmas, tas arī tas, nu, piemēram, manā ģimenē to dziedāja kopš manas bērnības. Tas ir kultūras kods, un to nevar izvest tā. Tas ir slikti, lūdzu, izbeidziet to darīt. Tas ir ļoti, tie ir ļoti nopietni, pat ar cilvēku psiholoģiju saistīti jautājumi. Otrdienas protests Uzvaras parkā turpinājās piektdien Rātslaukumā, kur Rīgas doma lēma par monumenta demontāžu. Lai gan oficiāli pasākumu pieteica Latvijas Krievu Savienība, aicinājums tur ierasties sākotnēji pauda arī atsevišķi saskaņas pārstāvi, kuriem vēlāk frakcijas vadītājs Urbanovičs gan liedza tajā piedalīties. Lai gan Rīgas doma pēc drošības iestāžu ieteikuma pasākumu nesaskaņoja un policija pilnībā slēdza Rātslaukumu, Latvijas Krievu Savienības aktīvisti un atbalstītāji Vecrīgā tāpat bija ieradušies un daži arī tika aizturēti.